Good evening, dear devotees. Hare Krishna. Labvakar, dārgie bhaktas, Hare Krishna. I hope that you've all been well since we were last here. Ceru, ka jums visiem klājies labi, kopš mēs pagājušo reizi bijām šeit. Everybody is fine? Visiem viss kārtībā? Fine. We promised tonight we won't tear any door frames off. Mēs apsolījām, ka šodien nevienu durvju rāmi neizlauzīsim, We won't break any walls sienās caurums neatstāsim or do repeats of early 90 kirtans in Riga. un neatkārtosim to, kas notika Kirtanās 90. gadu sākumā. We're happy to be back, Esam priecīgi atgriezties and we're very happy to see we're happy to see the Vaishnavas, but we're very happy to see Shri Shri Gaura Nitai. Esam ļoti priecīgi redzēt Vaišnavus un ļoti priecīgi redzēt Shri Gaura Nitai. When I came in, I was recalling that I saw them in the very early 1990s. Kad es ienācu un apskatījos uz dievībām, tad es atcerējos, kā es tās redzēju pašu 90. gadu sākumā. Can anyone tell me the year that they were installed? Vai kāds var pateikt, kurā gadā tika uzstādītas šīs dievības? 1989. 1989. So I saw them for the first time in 1992 when the Gauranga Bhajan band came to Riga. Un es viņus pirmo reizi ieraudzīju 1992. gadā, kad Gauranga Bhajan bands So bija they're Rīgā. like meeting very old friends after a long time. Tāpēc man tas ir kā satikt ļoti senus draugus pēc ļoti ilga laika. And Lord Chaitanya and Lord Nityananda are so merciful Un kungs Čaitanya un kungs Niķānanda ir tik žēlsirdīgi, that they continue blessing all of us with love of God. ka viņi turpina mūs svētīt ar mīlestību uz Dievu. Ikvienu no mums turpina svētīt ar mīlestību uz Dievu. Once His Divine Grace Srila Prabhupada went to our temple in Atlanta, Georgia. Reiz viņa dievišķā žēlstība Šrila Prabhupāda devās uz templi Atlantā, Džordžijā. And there they have sort of bigger Gaura, maybe about a meter tall, Un tur ir nedaudz lielāks Gaura Nitai dievības, varbūt kādu metru augstumā, but they're made of brass also. bet no šī paša metāla They're izgatavotas. very, very heavy deities. Ļoti, ļoti smagas dievības. And Srila Prabhupada, he sat down and he greeted the devotees. Šrila Prabhupāda apsēdās, sasveicinājās ar baktām, And then he started speaking about the mercy of Gaura Nitai. un tad viņš sāka runāt par Gaura Nitai žēlastību. And just after a few moments of Srila Prabhupada's discussion, Un kad bija pagājis pavisam neilgs laiks, kad Šrila Prabhupāda bija sācis runāt, speaking about the unlimited mercy of Chaitanya Mahaprabhu and Nityananda Prabhu, kurā viņš runāja par neierobežoto žēlastību, ar ko dalās šī Čaitanya Mahaprabhu un šī Niķānanda Prabhu. Srila Prabhupada became overwhelmed in ecstasy, Šrila Prabhupāda pārņēma ekstāzi, and he couldn't speak. un viņš nespēja turpināt runāt. And after a very long pause, Srila Prabhupada said with a very broken voice, just chant Hare Krishna. Un pēc ļoti ilgas pauzes ar tādu aizlūzušu balsi Šrila Prabhupāda teica, vienkārši atkārtojot Hare Krishna. So Kaviraj Goswami tells us in the Chaitanya Charitamrita Čaitanya Čaritamritā Kavirāģa Gosvami saka, that we should contemplate the mercy of Chaitanya Mahaprabhu. ka mums vajadzētu domāt par apsvērt šo Čaitaņas Mahaprabhu žēlastību. And we should understand that despite the fact that we're not born in noble families, still Chaitanya Mahaprabhu has come to bless us with the highest form of loving Krishna. Un mums vajadzētu saprast, ka, lai gan mēs neesam dzimuši dišciltīgās ģimenēs, tāpat kungs Čaitanya Mahaprabhu mūs ir svētījis ar šo te augstāko lietu, ar mīlestību uz Krishnu. In the Mangala Charanam of Chaitanya Charitamrita, Čaitanya Čaritamritas Mangala Charanā Kaviraj Goswami says that Lord Chaitanya is known as the Karuna avatar. Kavirāģa Gosvami saka, ka Čaitanya Mahaprabhu pazīst kā Karunas avatāru, Or the avatar of mercy, jeb žēlastības avatāru. because he appeared to give what no other aspect of Krishna had ever given.
Jo viņš atnāca, lai iedotu to, ko neviens cits Krišnas izvērsums nebija devis. And that is specifically the effulgent love that the residents of Sri Vrindavandam feel for Krishna. Un kas tas ir? Tā ir mirdzošā mīlestība, ko izjūt Vrindāvanas iedzīvotāji pret Krišnu. Now, we may question, Mums varētu rasties jautājums, is that love different than different loves? vai šī te mīlestība atšķiras no citu veidu mīlestībām? Because we have so many confessions, Un tā kā mums ir tik daudz dažādu konfesiju, and they're trying to love God. un katrā no tām cilvēki mēģina mīlēt Dievu, And we have our Christian brothers and sisters, we have our Muslim brothers and sisters. ir mūsu kristiešu brāļi un māsas un musulmaņu brāļi un māsas, They're all endeavoring to love God in their own way. un katrs no viņiem cenšas mīlēt Dievu savā veidā. And then within the Vedic tradition, you have different people who are aspiring to love God in different ways. Un arī vēdiskajā tradīcijā ir dažādi cilvēki, kuri dažādos veidos cenšas mīlēt Dievu. There are aspects of God who are living in the higher planets of this material universe. Ir Dieva aspekti, kas dzīvo šī te materiālā visuma augstākajās planētās. And beyond those aspects of God, there is even the form of Godhead that the light emanates from in the impersonal Brahman. Un pār tiem ir arī citi dieva veidoli, kā piemēram mirdzošais dieva veidols, no kurā nāk šis te starojušais, bezpersoniskais starojums Brahmans. And then when one goes beyond the impersonal Brahman, one enters into the world of Vaikuntha. Un paceļoties pār šim te Brahmana starojumam, cilvēks nonāk Vaikunthā. And in the Vaikuntha sphere, there are so many different forms of the Supreme Personality of Godhead. Un Vaikunthas planētās ir ļoti daudz dažādu dievpersonības veidolu. You have Lord Ram that lives there. Mums ir kungs Rāma, kas tur dzīvo, You have Lord Narayan who lives there. kungs Nārājana, kas tur dzīvo, You have Dwarkadish who lives there. tāpat Dvarakadīša, You have Barahadev that lives there. tāpat Varahdeva, kas tur dzīvo, You have Narasimhadev who lives there. arī Narasimhadeva, Lord Shiva says that he has a planet in the spiritual world. tāpat kungs Šiva saka, ka viņam ir planēta garīgā pasaulē. And all of the devotees of those different aspects of the Lord are worshiping them according to a specific mood. Un visu šo te dažādo dieva aspektu bhaktas godina šo konkrēto aspektu noteiktā noskaņā. And love is love. Un mīlestība ir mīlestība, So they're approaching the Lord with love. un viņi vēršas pie kunga ar mīlestību. In fact, for us to ever enter into the atmosphere of Vaikuntha Loka, our hearts must be purified by the spirit of pure loving devotion. Un patiesībā, lai arī mēs nonāktu šajās te Vaikunthas planētās, mums ir jātīra savs sirds tieši ar šīs te tīras mīlestības pilnas kalpošanas palīdzību. Lord Krishna tells us, Bhaktya mam abhijanati. It is only by devotion and love that I can be seen. Kungs Krišna saka, ka tikai ar mīlestību mani var ieraudzīt. And Brahmaji, he states in the Brahma Samhita, Un savukārt kungs Brahma saka Brahma Samhitā, Premanjana chudita bhakti vilochanena, that we must have eyes that are eyes of love, eyes purified by devotion and covered with the ointment of love. ka mums ir nepieciešamas acis, kas attīrītas ar mīlestības pilnu kalpošanu un ieziestas ar mīlestību. So anyone who goes into the realm of the spiritual world, they must have love. Un tāpēc ikvienam, lai nonāktu šajā te garīgā pasaulē, ir nepieciešama mīlestība. Without pure love, we cannot go to that place. Bez tīras mīlestības mēs tur nespējam nonākt. But in Goloka Vrindavan, there's a very special type of love. Bet Golokā Vrindāvanā ir ļoti īpaša veida mīlestība, And that is called Unata Ujvala Rasa, un to sauc par Unata Ujvala rasu, which is, it means like the effulgent, loving spirit of the young ladies of Vrindavan for their beloved Krishna. kas nozīmē šāda te mirdzoša mīlestība, ko izjūt jaunietis Vrindāvanā pēc savu kungu Krišnu. So this is what our Lord Chaitanya Mahaprabhu came to
bless all of us with. Un tieši tas ir tas, ar ko kungs Četaņa atnāca mūs visus svētīt. He didn't care if we were Americans or Latvians or drunkards or meat eaters or anything like that. Viņam nerūpēja, vai mēs esam amerikāņi vai latvieši, vai mēs esam dzērāji vai gaļēdāji, nekas tāds viņam neinteresēja. Chaitanya Mahaprabhu never took those things into consideration. Četaņa Mahaprabhu nekad neņēma vērā šos te aspektus. But Chaitanya Mahaprabhu was just saying, take, take, take. Bet Četaņa Mahaprabhu vienkārši teica, ņemiet, ņemiet, ņemiet. Once I was speaking to a sadhu in Vrindavan, Reiz es runāju ar kādu sādhu Vrindavanā, and he told me, he said, I want this type of love that they have in Goloka Vrindavan. un viņš teica, es vēlos iegūt šādu te mīlestību, kādu viņiem ir Golokā Vrindavanā. He said, the problem is that I know that I'm not qualified. Viņš teica, bet problēma ir tāda, ka es zinu, ka es neesmu He kvalificēts. said, but nothing will ever stop me in my endeavor to try to attain that love. Bet nekas nekad nespēs apturēt mani, manos centienos to sasniegt. So this is how great Chaitanya Mahaprabhu is. Un tas ir tas, cik dižens ir kungs Četaņa Mahaprabhu. He doesn't care where we came from. Viņu vispār neinteresē, no kurienes mēs esam nākuši. He doesn't care how we think at the moment. Viņu neinteresē, kas ir tas, ko mēs šobrīd domājam. He doesn't care how we identify. Viņu neinteresē, kāda ir mūsu sevis identifikācija. You know, some health app on my phone keeps prompting me to try to get a subscription. Man ir viena lietotne telefonā, veselības lietotne, kas visu laiku man tur piedāvā izvēlētos to abonementu, abonēt to lietotni. And there's always a thing, how do you identify male, female, something else? Un tur vienmēr ir šis te jautājums, kā jūs sevi identificējat. Vīrietis, sieviete, kaut kas cits. And if I had the option, I would type in rhinoceros. Un, ja man būtu tāda iespēja, tad es tur ierakstītu degunradzes. But Chaitanya Mahaprabhu doesn't care for anything like that. Bet Četaņa Mahaprabhu nekas no tā neinteresē. Chaitanya Mahaprabhu is an emblem of love. Četaņa Mahaprabhu ir mīlestības simbols. Chaitanya Mahaprabhu is an emblem of compassion. Viņš ir līdzjūtības And simbols. Chaitanya Mahaprabhu is an emblem of humanity. Un tāpat arī cilvēcības simbols. And what does iemesls. that humanity mean? Un ko nozīmē šī te He cilvēcība? sees everybody fairly. He sees everybody equally. Ka viņš redz ikvienu godīgi, ka viņš uz Ar ikvienu raugās vienādi. Our Srila Prabhupada was like that. Un tāds pats bija arī mūsu Šrila He Prabhupāda. kept himself surrounded by so many unqualified, very aborigine type people. Viņam pastāvīgi apkārt bija tik daudz nekvalificētu, varētu pat teikt, aborgēniem līdzīgu cilvēku. But he didn't consider that nature. Bet viņš neņēma vērā šo te dabu. He just simply saw that within their heart there's love for Krishna. Viņš vienkārši redzēja to, ka viņu sirdīs ir mīlestība uz Krišnu. And my duty is to fan that love until it bursts into a flame. Un mans pienākums ir iedegt šo te mīlestību, lai tā iedegās kārtīgā liesmā. In Chaitanya Charitamrita it is stated, Četaņčartām tā ir teikts. Nitya Siddha Krishna Prema Sadhyaka Bunoi Shravanadi Shudachitta Korure Udoi. Srila Prabhupada would say, Šo Prabhupāda teica, eternal love for Krishna is situated within your heart. mūžīga mīlestība uz Krišnu atrodas jūsu sirdī. You don't have to go someplace else looking for love of God. It's within your heart. Un nav nepieciešams iet uz kādu vietu un kaut kur to atrast, tā jau atrodas jūsu sirdī. But he was the verse says, Shravanadi Shudachitta, Bet pantā teikt, Šravanādī šuņa čitā, that if we hear pure Krishna katha, ja mēs dzirdam tīru Krišna and kādu if we hear pure Harinam, un dzirdam tīru Harināmu, then that love for Krishna will rise in our heart just like the sun rises in the morning. tad šī te mīlestība uz Krišnu mūsu sirdīs pacelsies vai uzausīs gluži kā saule no rīta. We just have to hear pure Krishna katha, and we just have to chant the holy name purely. Mums vienkārši jāklausās tīra Krišna katha un tīri jāatkārto svētais Then vārds. the sun rises in the heart, Tad šī te saule uzaust sirdī. and then we understand who we are. Un tad mēs saprotam, kas mēs esam. You know, Srila Prabhupada would say, Un šo Prabhupāda tāpat arī mēdz teikt. just practice Krishna consciousness. Vienkārši praktizējiet Krišnas And one apziņu. day you will awaken
from this dream of Maya. Un kādā dienā jūs pamodīsieties no šī te mājas sapņa. And when you awaken, you will feel. Un kad jūs būsiet pamodušies, jūs to sajutīsiet. There is no person in this world who is more fortunate than myself. Jūs sajutīsiet, ka šajā pasaulē nav neviena veiksmīgākā par mani. Jai Ho, Singhabata Ki Jai. Hare Krishna. How are you? Nice to see you. We were coming here yesterday. I was thinking about you. Is all well? Good, good. Gornitai are an old friend. Singhabata is another old friend. Gaunetā ir viens sens draugs, un Singbat Prabhu ir vēl viens sens draugs. So, yes, Chaitanya Mahaprabhu is so merciful and he's so kind. Chaitanya Mahaprabhu ir tik žēlsirdīgs un tik laipns. You know, I was mentioning the other day at the Lithuanian festival. Pirms pāris dienām Lietuvas festivālā es minēju, Lord Chaitanya and his associates broke the lock on the storehouse of love. ka kungs Chaitanya kopā ar saviem pavadoņiem viņi salauza slēdzeni durvīm uz mīlestību ar Dievu. And they went inside and they drank and they drank and they drank love of God. Es ir durvis uz krātu ar mīlestības Dievu, viņi tur iegāja un dzēra šo mīlestību uz Dievu. Until they became very intoxicated. Kamēr viņi bija ārkārtīgi apreibuši, And then they went out from the storehouse of love of God. un tad viņi izgāja no šīs te mīlestības uz Dievu And krātuves, they glabātuves. Do you respect me? Un tad viņi teica, vai tu mani cieni? Then drink with me. Tad dzer ar mani. My Russian friends told me that that's the way drunks in Russia would speak. Mani draugi Krievijā teica, ka tas ir veids, kā dzērāji Krievijā mēdz sarunāties. You know, one of my very first visits over here when I was leaving from the airport, Viena no manām pašām pirmajām vizītēm šeit, kad es lidoju prom lidostā, we were wearing dhoti kurta. bija mugurā toreiz man doti un kurta. And we were standing in line to get inside. Mēs stāvējām rindā, lai tiktu iekšā. And I was surrounded by devotees. Man apkārt bija baktas, And one drunk man came up to me. un pie manis pienāca viens dzērājs. And he started a little bit antagonistic, Viņš sāka tā mazliet naidīgi, but I was just friendly with him. bet es ar viņu biju draudzīgs. And he was asking questions, and I was kind of antagonistic questions, and I was friendly answering his questions. Viņš uzdeva tādus naidīgus, bija agresīvs jautājums, bet es gan draudzīgi atbildēju uz viņa jautājumiem. And he said, I respect you. Un tad viņš teica, es tevi cienu. I said, thank you, sir. Es teicu, paldies, He kungs. said, may I buy you a bottle of vodka? Un viņš teica, vai es jums varu nopirkt vodkas pudeli? I said, I'm sorry, I don't drink. Es teicu, atvainojiet, es nedzeru. And he said, oh, okay. And then he reached in his pocket and he gave me $100. Un tad viņš teica, nu labi, tad viņš ielika roku kabatā un iedeva man $100. So Lord Chaitanya and the Panchatattva, they drank love of God and they went outside and they asked everybody in the world, drink love of God. Un tā kungs Chaitanya kopā ar Pančtatvu iegāja, sadzēra šo mīlestību uz Dievu, tad iznāca ārā un visus aicināja dzeriet šo mīlestību uz Dievu. We don't care what your background is, Mums neinteresē, kāda ir jūsu pagātne, but just drink the nectarian Harinam rasa. bet vienkārši dzeriet šo nektāru pilno Harināma rasu. And all of our acharyas have told us Un visi mūsu āčāris mums ir that teikuši, life in this world is never easy. ka dzīve šai pasaulē nekad nav viegla. You know, always there's ups in this world and always there's downs in this world. Šajā pasaulē vienmēr ir kāpumi, šajā pasaulē vienmēr ir kritumi. But despite the fact that we're sometimes being pushed high and sometimes we're crashing, Jai Shishigornatai Ki Jai. Sometimes we're being pushed high and sometimes we're crashing low. Bet neskatoties uz to, ka reizēm mēs uzkāpjam ļoti augstu, reizēm atkal nolidojam ļoti zemu, The recommendation is always keep Harinam Ras inside the mouth. ieteikums ir vienmēr savā mutē turēt šo Harināma rasu. And if we do that, then we will ultimately become successful. Un ja mēs to darīsim, tad galu galā mēs būsim sekmīgi. What's that verse in the Bhagavad Gita? Krishna says about the three modes of material nature very difficult to overcome. Daivihieši gunamī. Daviheshu gunamai mama maya duratyaya. Mam eva ye prapadyante mayam itam tarantite. He says, this divine energy of mine, consisting of the three modes of material nature, is impossible to overcome.
Kungs Krišna Bhagavad-gītā saka, šī mana dievišķā enerģija, kas sastāv no 3 materiālās dabas gunām, viņu ir neiespējami uzveikt. Why can't we conquer, the 3 modes of material nature? Kāpēc mēs nespējam uzveikt, pārvarēt šīs 3 materiālās dabas Because gunas? Krishna says, Mama Maya. He says, it's my energy. Tāpēc, ka Krišna saka, mama māja, tā ir mana enerģija. And he says, Duratyaya. It's very, very difficult to overcome. Un tāpat duratjajā to pārvarēt ir ļoti, ļoti grūti. But he gives the vision or the insight how to overcome the entanglement of the 3 qualities of material nature. Bet viņš dod ieskatu no savas puses, kā tomēr var. And he says, Mam evaye prapadyante mayamitan tarantite. He says, surrender to me. Kā tomēr var uzveikt šo te materiālu dabu. Uztici sevi man. Take shelter of me. Pieņem manu patvērumu. And then by my grace alone you can become victorious. Un tad ar manu žēlastību vien tu spēsi to uzveikt. Or in the conclusion of Lord Krishna's discussion to Arjuna, Vai noslēgumā kungam Krišnam runājot ar Arjunu, he says, Sarva dharmam parijagja mam ekam sharanam braja. This word sharanam, it means to take shelter of. tur viņš lieto vārdu šaranam, kas nozīmē pieņem manu patvērumu. So Krishna, after all of this discussion, Un pēc visas šīs te sarunas, he wraps it up and he says, Arjun, please, Krišna iedod tādu kopsavilkumu secinājumu, saka, Arjuna, lūdzu, just forget all of these other dharmas of the world aizmirst visas pārējās dharmas pasaulē and come to the shelter of my lotus feet. un pieņem manu lotuspēdu patvērumu. And if you just take the shelter of my lotus feet, Un, ja tu pieņemsi manu lotuspēdu patvērumu, a few miraculous things will happen. tad notiks pāris brīnumainas lietas. He says, I will take away any disqualification that you have. Jo es paņemšu prom visu to, kas tev liek būt nekvalificētam, And I will give you liberation. un iedošu tev atbrīvi. So that's like something phenomenal, because I think all of us, we question from time to time, Un tas ir diezgan fenomenāli. Es domāju, mēs katrs laiku pa laikam uzdodam šo jautājumu. how in the world are we going to become free from all of these bad things that are within our hearts? Kā gan mēs atbrīvosimies no visām sliktajām lietām mūsu sirdī? It seems like an impossible task. Tas šķiet kā nepaveicams uzdevums. Or it's like if I say, Anton, stand up, Vai, ja es piemēram teiktu, Anton, piecelies, bend over and put your hands under your feet, noliecies un paliec And rokas zem pēdām and lift yourself off the ground. un pacel sevi no zemes. And Anton will look up and say, Maharaj, that's not possible. Un Antons man pasīsies, teiks, Maharāģis, tas taču neiespējams. So we contemplate in so many ways, how will all these bad desires, how will all these bad thoughts, how will all this bad consciousness finally leave the heart? Un tāpēc mēs bieži domājam, kā gan šīs te visas sliktās vēlmes, visas sliktās domas, sliktā apziņa, kā tas pametīs mūsu sirdi. And it's just by taking shelter of Krishna, Un tas notiek vienkārši pieņemot Krišnas taking full patvērumu. shelter of Krishna. Pilnībā pieņemot Krišnas patvērumu. The entire discussion of Bhagavad Gita is to bring Arjuna to the point where he has enough faith that he will just take shelter of Krishna. Visa Bhagavad-gītas saruna paredzēta, lai novestu līdz šim te punktam, kur Arjunam pietiekam daudz ticības, ka viņš būtu gatavs vienkārši pieņemt Krišnas patvērumu. He says, Mam evaye prapadyante, excuse me. He says, Sarvadharmam parijagja mamikam sharanam braja, aham tam sarvapapebhyo. I take all of the pop, I take all of the dirtiness, the bad qualities from your heart. Es paņemšu visu pāpu, visas sliktās īpašības, visu netīrību no tavas sirds. Mokshayishami. He says, I give you moksha, I give you liberation, I give you pure devotion. Es došu tev atbrīvi mokšu, es došu tev tīru mīlestību. And how does he conclude? Un ar He ko viņš pabeidz? Ma suchaha. He says, do not fear. Viņš saka, mā šučahā, nebaidies, Don't worry. neuztraucies. Don't think that if you surrender to God, something you will lose. Nedomā, ka tad, ja tu uzticēsi sevi Dievam, kad no tā tu būsi zaudētājs vai kaut ko pazaudēsi. Because we know that if we surrender to God in pure devotion, Jo mēs zinām, ja mēs ar tīru mīlestību uzticam sevi we Dievam, never lose anything, but we gain everything. tad mēs nezaudējam neko, bet iegūstam visu. And the gaining of everything means we attain Krishna, Un iegūt visu nozīmē, ka mēs iegūstam Krišnu, which is the greatest gift. kas ir pati lielākā, diženākā dāvana. Krishna
prema dana, the greatest gift of Krishna prema. Lielāko dāvanu, kas ir Krišna prēma. So Krishna, he said, sarvadharmam parijagya, Un tā Krišna teica sarvadharmān parityaja 5,000 years ago. pirms 5000 gadu. And people didn't listen so much. Un cilvēki nepārāk tajā ieklausījās. Some people listened, Bija cilvēki, kas to uzklausīja, but most people didn't listen. bet lielākā daļa cilvēku So neklausījās. then, as Chaitanya Mahaprabhu, what does he say? Un tad, kā Četaņa Mahāprabhu, He ko says, tad viņš Hare saka? Nama, Hare Nama, Hare Nama, eva kivalam. Kalo nasteva, nasteva, nasteva gatiranyata. As Chaitanya Mahaprabhu, Krishna is Chaitanya Mahaprabhu, he said, understand that the only way to be delivered is through chanting the holy names. Krišna ir Četaņa Mahāprabhu, un kā Četaņa Mahāprabhu viņš teica, saprot, ka vienīgais veids, kā iegūt atbrīvi, ir caur svētā vārda atkārtošanu. Eva kivalam, it's the only way. Tas ir vienīgais ceļš. And then I have a neighbor in Vrindavan, Man Vrindāvnā ir kaimiņš. and he's a very wonderful saint. Viņš ir ļoti lielisks svētais. And many times when we will chant Hare Nama, Hare Nama, Hare Nama, Eva Kivalam, you know, he will look and he will fold his hands and he'll say Hare Nama, Hare Nama, Hare Nama, Mama Jivanam. That Harinam is my only life. Un bieži, kad mēs skaitām šo te pantu Harināma, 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 Eva Kevalam, viņš nomaina šo te Eva Kevalam uz Māma Džīvanam, ka svētais vārds tā ir mana dzīve. Have faith. Have faith. Lai jums ir šī te ticība, That ticiet, by this chanting of the Hare Krishna Mahamantra, kad daudzinot Hare Krišnas mantru, all discrepancy for attaining pure devotional service will become removed. visas tās lietas, kas mums traucē sasniegt ir mīlestības Dievu, tiks aizvāktas Of prom. course, it may not happen tomorrow, Protams, tas var nenotikt rīt, but it will happen in proportion to the sincerity of your intent. bet tas notiks atbilstoši tam, cik patiesis ir jūsu nolūks. And Sri Krishna and Sri Chaitanya Mahaprabhu, this is what they're always looking for. Un Šri Krišna un Šri Četaņa Mahāprabhu tieši tas ir tas, ko viņi vienmēr meklē. They're looking into the hearts of all of their devotees, and they're looking to see the intent in the heart of the devotee. Viņi skatās savu baktu sirdīs un skatās, kāds ir nolūks šo te baktu sirdīs. Does this person really want love of God? Vai šis cilvēks tiešām vēlas mīlestību uz Dievu? Maybe this person wants something else. Varbūt šis te cilvēks vēlas ko citu. Maybe the person wants a nice apartment. Varbūt viņš vēlas jauku dzīvokli. Maybe the person wants a new car. Varbūt viņš vēlas tikt pie jaunas automašīnas. Maybe the person wants a good boyfriend or girlfriend. Varbūt viņš sev vēlas jauku draugu vai draudzeni. But when the intent of the heart becomes, all I want to do is serve Krishna, birth after birth after birth after birth after birth, then Krishna goes, yes, this person is ripe. Bet, kad vienīgais nolūks sirdī ir, ka es vēlos kalpot Krišnam dzīvi pēc dzīves, pēc dzīves, pēc dzīves, tad Krišna saka, jā, šis te cilvēks ir nogatavojies. And the process is through chanting the holy name. Un tas process, kā to sasniegt, ir svētā vārda daudzināšana. So all of you are greatly learned Vaishnavas, Visi jūs esat dižani izmācījušies apmācīt Vaišnavi, and all of you know that, un visi jūs zināt, and all of you are thinking, why is he going on talking and talking? visi jūs to jau zināt, ko es stāstītu, bet jūs droši vien domājat, kāpēc viņš turpina vēl runāt un vēl runāt. Better to cut to the essence and just chant the holy names of the Lord. Labāk ķerties pie lietas, vienkārši daudzināt kunga svētos vārdus. So that's what we'll do. Un to mēs arī darīsim. And we're happy to be here with you and to have the opportunity. Gosh, 34 years now, having the opportunity to chant Hare Krishna in this temple room. Un esam priecīgi par šo iespēju, ka jau vai man dieniņa jau 3-4 gadus šajā altāra zālē varam daudzināt svēto vārdu. Something very, very wonderful. Kaut kas ļoti, ļoti brīnišķīgs. I remember in 1995 we came here. Atceros, ka bijām šeit arī 1995. gadā. That time we didn't try to tear the temple down. Un toreiz mēs nemēģinājām nonest tempļa ēku, But we were with Srila Indradumna Swami and Sri Prahlad. bet mēs bijām ar Šīlu Indradumna Svami un Šrī Praklādu. And I remember we were having kirtan here. Un es atceros, ka mums šajā altāra zālē bija kirtana. And like the melody of that time was a melody that I think Prahlad
created. Un tā laika melodija, ko mēs dziedājām, bija, man šķiet, tā bija melodija, ko Praklāts bija sakomponējis. And we were chanting, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama. Does anybody remember that tune? Vai kāds atcerās šo te melodiju? And then it was like about 1 million o'clock in the night and we were still chanting. Un tad pulkstenis jau bija kaut kur 1 miljons naktī, bet mēs vēl aizvien turpinājām dziedāt. And we broke into chanting, Good night, Gornitai. Good night, Gornitai. Anybody that was here remember that? Un tad ir kāds šeit, kas to atcerās, tad mēs sākām dziedāt ar labu Good nakti. night, Gornitai. So it's like wonderful to come back to be at the feet of Chaitanya Mahaprabhu and Nityananda Prabhu. Tā, tas ir brīnišķīgi atgriezties šeit un būt pie kunga Četaņas un kunga Niķānandas lotuspēdām. You know, somebody the other day was asking me, what should we pray for? Pirms pāris dienām man kāds vaicāja, ko mums vajadzētu lūgt. And I came in and I saw Gornitai. Es ienācu, ieraudzīju Gaunitai, And I said, Gornitai, please just do your mercy on me. un es teicu, Gaunitai, lūdzu vienkārši laid savu žēlstību pār mani. There's a lot of things I could ask for, Ir daudz lietu, ko es varētu lūgt, but I know that these things are far beyond me. bet zinu, ka viss šīs lietas ir kaut kur krietnī pārī man, virs manis. So Gornitai, please just give me a drop of your mercy. Tāpēc lūdzu Gaunitai, lūdzu vienkārši dodiet man savu žēlstības lāsīti. And we should understand that if God will just give us one drop of his unlimited mercy, everything will be finished. Un mums jāsaprot, ka, ja Dievs dos mums kaut pilienu, kaut lāsīt no savas neizmērojamā žēlstības, tad ar to viss būs It's like when beidzies. our Raghunath Das Goswami ran to Chaitanya Mahaprabhu. Tā kā, kad Raghunath Das Goswami skrēja pie kunga Četaņas Mahaprabhu, And his arrival was announced by Swarup Damodar. un par viņa ierašanos paziņoja Svarūpa And Damodara, Chaitanya Mahaprabhu became very pleased. un kungs Četaņa Mahaprabhu bija ārkārtīgi iepriecināts, And Chaitanya Mahaprabhu began to speak to Raghunath Das. un Četaņa Mahaprabhu sāka runāt ar Raghunath And he Dasu. said, Raghunath Das, do you know why you're here? Viņš teica, Raghunath Dāsa, vai zini, kāpēc esi šeit? You're here because you received the mercy of Krishna. Tu esi šeit, tāpēc, ka tu saņēmi Krišnas žēlastību. You did something by which you received the mercy of Krishna. Tu paveici kaut ko tādu, kādēļ tu saņēmi Krišnas žēlastību. And then he commented on Raghunath Das's father and his uncle. Un tad viņš nokomentēja attiecībā uz Raghunathas Dāsas tēvu un tēvoci. He said they look like highly cultured people. Viņš teica, viņi izstāsta kā augstas kultūras They look cilvēki, like Vaishnavas, ļoti kulturāli, but they're not. un izstāsta gluži kā vaišnavi, bet He viņi nav. said they're just like little worms that are living inside of a stool and don't have the power to pull themselves out. Viņi ir kā mazi tārpiņi, kas dzīvo mēslos izkārnījumos un kam nav spēka sevi izvilkt no turienes ārā. But because you received the mercy of Krishna, you were able to become free. Bet tā kā tu saņēmi Krišnas žēlastību, tad tu spēji atbrīvoties no tā. So let's try to invoke the mercy of Krishna through chanting his holy names. Tāpēc centīsimies piesaukt Krišnas žēlastību caur viņu svētiem vārdiem. Thank you so much, Hare Krishna. Liels jums paldies, Hare Krišna.